Domāju, ka mēs nebūsim gatavi nekad, un vienmēr mēs gribam kaut ko uzlabot, un es domāju, ka tas mums palīdzēs progresēt vienmēr pat sezonas beigas. Nē, vispār nav bailes, un varu teikt, ka viena no svarīgākajām lietām tā ir spēlētāju attīstība. Un es negribu tikai runāt par to, ka mēs gribam viņus attīstīt, mēs gribam rezultātu, mēs gribam vinnēt, un ar to rezultātu, ar to spēli, mēs gribam, lai viņi attīstās. Un nav svarīgi par viņu vecumu. Mēs redzam, ka Šimkovičs viņš kļūst par labāku spēlētāju. Limaječ viņš brauc prom uz klubu, kas nav nākamais līmenis, bet divi līmeni augstāk. Ja? Un ir arī jauni spēlētāji, par kuriem ir interese no dažiem klubiem. Var teikt, ka mēs nebūsim tādi paši kā pagājušā sezonā, vai mēs kļūsim sliktāki, vai mēs kļūsim stipraki. Ir divi virzieni. Mēs temējam uz to, lai mēs kļūtu stipraki.